Pasaules čempionāts 20 vecumā Latvijas izlasē noslēdzies ar zaudējumu ceturtajā finālā, Zviedriem 1-2, kapteins Ralf Bergmans. Ralf, pastāsti, nu, protams, ir tās zaudējuma sāpes, bet vai tomēr ir arī nu, lepnums par to, ko jūs paveicāt šajā čempionātā? Nu, protams, mēs gribējām vinnēt, mēs gājām uz to, lai uzvarētu un turpināt, kā pateikt, pārsteigt pārējos. Jo neviens mums tur negaidīja, ne ceturtajā finālā, ne vispār šajā turnīrā. Nē, nu, protams, mēs tur paceltām galā ar apstājā, mēs labi nospēlējām turnīru, bet, nu, protams, tāpīgi zaudēt jebkuru spēli, un īpaši ir tādus brīžos. Jā, kad diezgan aktīvi spiežat arī fizisko spēli, epizodiski tur arī Zviedri mazliet tēloja. Kāds bija tas spēles uzdevums šim mačam? Nu, protams, spēlēt aizsardzībā labi, jo Zviedri tehniski. Protams, ja var iedot iekšās, jo viņi nepatīk, viņi ir tehniski uzbrucēji, visi tehniski arī aizsardzi. Bet, nu, kad viņi sāk viņus tur daudzīt, viņiem tas nepatīk. Īpaši Zviedri tur tikai noņem, ne viņi kausies neko, viņi tur tikai māk kaut ko pateikt pa gabalu. Bet, nu, uzdevums bija spēlēt vienkārši un tiešām. Bet nav netaisīt pašiem savu muļķīgas kļūdus un mēģināt uzvarēt spēli, protams. Ir kaut kas tāds, ko viņi verbāli pārsteidz jūs, tēs, ka viņiem patīk runāt? Es domāju, mēs pat gaidījām vairāk. Mēs labi sākām, viņi tur atmetās, viņi pat es skaidīju tiešām, ka viņi, es nezinu, šķiet, ka mēs slēdām līdzīgs ar līdzīgi. Nu, vispār nebija sajūta, ka viņi būtu gal tieši pārāk vai kaut kas tāds spēlēm labi, nepaveicās, varbūt, es nezinu, kaut kā bišķiņ vairāk nu, veiksmi būtu varbūt vēl viens pārsteigums turnīrā, ko visi no mums negaidīja. Slaviņš bija diezgan tāds liels mērķis Zviedrijas hokejistiem. Tev arī tur pāris vārdu apmaiņas bija ar Zviedriem. Nu, Zviedri maču gaitā centās arī palīdzis jums zemādas? Es domāju, mūsu Martiņu tā viņiem, mēs tādi esam tādi, nu, kā pateikt, enerģiski cilvēki. Nu, es domāju, viņams neko tur, īpaši mēs apspēlējām uz HL, tur Zviedri tur tā tikai pa gabalu varēja pateikt, kā jūs minēju pirms tam. Ne, viņi nenāks tur tev tūmā, neko nesidīs, nu, tikai tur nuviņu varbūt kaut ko papakstāt, bet, jā, kaut kā tā. Trešajā periodā tev bija iespēja, Zviedri izskatījās arī pārkāptu man noteikumus, lai tevi apturētu. Tiesnesis kaut kā izskaidroja tev to situāciju, kāpēc noteikumu pārkāptu neiedēva? tiesnesis, viņš pieņem tādu lēmumu, ka nebijusi. Nu, ko mēs tagad nu, spēli bija spēli. Man šit, ka baidzēja dot divīt tur tā beigās, ka man paklupināja, bet nu neiedēva. Tiesneši, nu es nezinu, nu nevar vainot tiesnes. Kā saka, kā pareizi pateikt, nevajag ietekmēties uz to, ko tu nevar ietekmēt. Spēles, ko Arts Sabols minēja, varbūt arī federācijas prezidents ienāca kādas vārdas pateikt vispār par turnīru? No. Protams, pateic, ka mēs varam izjādīt ar galām augšā, bet ka mums nav jākaunās, kā mēs nospēlējām, bet, nu, protams, mēs gribējām uzvarēt. Nu, mēs visi gribējām uzvarēt bez variantiem. Mēs gājām un cīnījāmies, bet nu, hokejs ir tāds, vien uzvar, vien zaud, viņš pareiz, mums, kā teikt, nepatveicās, pareiz vietu mums uzvarēt. Jā. Individuāli un komandai, tomēr, tā labākā spēle bija arī pret Čehiju. Tā bija, jā. Jā. Tā sanāca, jā, iemet 3 gols, jā. Ko paliks atmiņā šis turnīrs? Protams, šie 3 vārti, bet vēl, ko tu ņemsi līdz savu karjerā un vispār arī kā personī pēc šī turnīra? To, ka mēs beidzot uzvarējām U20 Elite Champions, tas pirms tam nebija izdevies, un to, ka mēs reāli nospēlējām zolīti turnīru. Neviens to negaidīja šeit. Latvijā arī man šeit
kā jau mēs zinām, sporta centrā komentāri, kāda ir. Bet, nu, nekur mēs visus pārsteidzām, to mēs tiešām esam priecīgi, ka mēs varējām labu turnīnu spēlēt. Paldies, Rāvu, paldies tev, ka atradi laiku sarunai. Un tad jau, kad jums sanāk, ka jūs dodaties mājās par? Labs jautājums, tas ir jājautā menedžerim. Es tiešām nemāk tagad pateikt, jo arī daudz nebrauks mājās, citi paliks, kas spēlē Kanādā, Amerikā, Tetā. Es personīgi braukšu mājās. Jā, es braukšu mājās, man ir bileti, un es kaut kādām pārdienām būšu mājās. Nākamā sezona to sanāk NCAA, ja? Jā, es pirmā sezona Vermontā spēlēšu, jā. Braukšu skolu, būs arī jāmācās. Tikai jāspēlē hokejs, ja? Jā. Edris Skaislav, paldies tev par sarunu un tad jau atpūšties. Jūs tiešām malāši ļoti labu darbu paveicāt. Paldies. Oh.